Re! Viss ēters ir te! Ne tikai finansiāli spiedīga situācija, bet arī neziņa par jauno situāciju kopumā. Iespējams, uzsākot mācību gaitas vai mainot skolu, var radīt bažas gan bērniem, gan viņu vecākiem. Tāpēc šajā nedēļā, jau sākot ar šodienu, Valsts bērnu tiesību aizsardzības inspekcijas bērnu un pusaudžu uzticības tālrunis rīko igadējo kampaņu Atpakaļ uz skolu. Kampaņas laikā bērni, pusaudži vecāki un arī pedagogi varēs zvanīt un saņemt psihoemocionālu atbalstu dažādos jautājumos, kas saistīti ar jaunā mācību gada sākšanos. Un vairāk par to jautāsim Gitai Kalniņai no inspekcijas ģimeņu ar bērniem atbalsta departamenta. Labrīt! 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 Jā, mēs tad iezīmējām, protams, jau šo te aktualitāti 1. septembris tuvojas. Jūs no pieredzes zināt, ka to zvanu šajā laikā par un ap skolas tēmu kļūst arvien vairāk. Nu, kas ir tās populārākās bažas un tās sajūtas, ar ko dalās tie gan bērni, gan pieaugušie, kas jums bija zvan tieši 1. septembra sakarā? Jā, zvanu uz uzticības tālruni ir gana daudz, un, protams, zvana vecāki, kuriem bērniņi uzsāk pirmo reizi, pirmo klasi, un zvana vecāki, kuri ir nobežījušies par to, kā tad bērnam klāsies atsākot skolas gaitas īpaši, ja ir bijuši kādi sarežģījumi vai grūtības iepriekšējos gados. Tieši tāpat arī zvana paši bērni, kuri izjūt dažādas emocijas. Ir bērni, kas ir gana priecīgi atkal satikties ar saviem klases biedriem un skolotājiem pēc brīvlaika, bet ir, protams, arī daļa bērnu, kas jūtās gana satraukti par to, kā tad klāsies, atsākot skolas gaitas, īpaši ir bijuši kādi grūtāki brīži iepriekšējos gados. Mm-hmm. Kā mēs zinām, šis tālrunis bez šaubām ir psihoemocionālam atbalstam, tāds psiholoģisks spēcināšanas plecs un instruments, bet, nu, piemēram, ko jūs vecākiem varat atbildēt, kas ir satraukti par to, kas nezinu, nu, kā tad bērnam klāsies? Nu, mm-hmm. Jūs taču arī to nezināt tieši tāpat. Kādi tie vārdi, ko varat atrast šajās sarunās, jūs speciālisti atrod un varbūt uzreiz arī pašlaik? Tie, kas skatās, var vispārējus šādus vārdus veltīt. Jā, protams, kad mūsu speciālisti uzklausa jebkuru vecāku, kuram ir šī baža un ļoti svarīgi ir par to runāt. Un tie stāsti katram jau ir savi, un mūsu speciālisti ir tie, kas uzklausa katru stāstu, un katrā situācijā arī tas risinājums un atbalsts un iedrošinājums varbūt ir savādāks un konkrētajam bērniņam, konkrētajai ģimenei tā kā atbilstošs. Mm-hmm. Jā, kā jūs teiktu, protams, nu, ir viena daļa bērnu tātad, kas jau zina, kas ir skola, un tad ir šie te mazie pirmklasnieciņi, un arī viņu vecākiem tas ir pilnīgi jauns mm-hmm. etaps dzīvē. Kas ir tas, kam būtu jāpievērš uzmanība, lai vecāki paši varbūt to savu bērnu novērojot saprastu, ka iespējams tur vajag iejauties, iespējams tiešām vajag ar kādu speciālistu parunāt, jo bērni arī ir dažādi, ir tādi, kas uzreiz nāks un stāstīs visu, kas viņus neapmierina un kas viņus uztrauc, un ir, protams, tādi, nu, kas to nedarīs. Jā, protams, tā tas ir, un kas šeit ir svarīgi, kad pašam vecākam ir jāspēj būt tam drošajam plecam blakus savam bērniņam, Un iedrošināt viņu un būt līdzās, un kas ir gana svarīgi vienmēr atrast laiku uzklausīt viņu, pārunāt tā brīža emocijas, tos satraukumus, ko viņš pārdzīvo. Un gribu teikt, ka tāda līdzās būšana ir ļoti svarīga, bet tāpat laikā ļoti svarīgi vecākiem ir atcerēties, ka viņi nekad nav vieni. Ir mūsu uzticības tālrunis un mūsu speciālisti, kas ir gatavi uzklausīt vecākus visu cauri diennakti, pārunāt viņu bažas un satraukums un kopā tad arī atrast tādu vēlamāko un veselīgāko risinājumu katrā situācijā. Kā resursu jūsu tāruņa speciālistiem, jūsu tāruņa līnijas speciālistiem? Vai tas arī tiek spēcināts, papildināts tieši uz šādām kampaņām vai cik jums ir kāds nodrošinājums? Uh-huh. Mūsu speciālisti ir brīnums speciālisti, es gribu teikt, un uz kampaņas laiku mūs īpaši mūsu psihologu speciālistu klāsts netiek papildināts. Mēs tiekam galā ar saviem resursiem un paldies par iespēju runāt un aicinām visus zvanīt
un šo te atbalstu saņemt. Tad varbūt no tā viedokļa, vai šīs kampaņas nogrieznes kaut kā maina arī to intensitāti? Jo es, man tā intuitīvi šķiet, ka speciālistiem nākas ar lielāku darbu apjomu tikt galā šādās reizēs, kad jūs taču beigās arī piesakāt atsevišķi mudināt noteikti jums vērsties. Jā, protams, kad šīs te kampaņas ietveros zvanu skaits, konsultāciju, čatu skaits palielinās, tīri dēļ tā, ka šis 1. septembris tuvojās, ka šis satraukums ir, un bieži ar emocijām netiek galā vecāki, kur nu vēl bērni. Līdz ar to tas skaits ir pieaudzis, un katru gadu arī pieaug, bet šī arī ir tā labā ziņa, ko mēs redzam, kad vecāki ir gatavi runāt par šīm lietām. Viņi saprot, ka ir iespēja vērsties pēc palīdzības, un kopā tad mēs arī skatāmies to veiksmīgāko risinājumu. Kā ir no gadu uz gadu, ja šo konkrēto kampaņu un atpakaļ uz skolu skatāmies, tad šī interese, nu, tēmas cikliski, mūžīgās atkārtojas, vai tomēr kaut kas tāds, kas nāk klajā, ko jūs varat arī attiecīgi speciālistiem pievērst vairāk uzmanību? Jā, kas ir aktuālāk. Jā, protams, ir pamat tēmas, ar ko mēs saskaramies. Gadu no gada tās ir emocionālas fiziskas vardarbības, kas notiek skolā. Un, protams, kad arī šie gadi pēdējie ir savas korekcijas ienesuši saistībā ar attālinātajām mācībām, kas tā kā, ir ietekmējušas arī skolēnus tieši attiecību kvalitātē gan ar klases biedriem, skolas biedriem un skolotājiem. Līdz ar to ir ļoti daudz zvanu tieši par šīm te attiecību problēmām, bet pamatā jā, tās tiešām ir tādas savstarpējā kopā būšana gan starp pedagogiem, gan starp skolēniem. Jā, starp citu, jūs vienu ļoti aktuālu, manuprāt, tēmu minējāt par šo te vardarbību skolās. Piemēram, bērniem, kas zina, ka tā situācija skolā, situācija klasē ir tāda, viņiem droši vien šis septembris nāk no tādu lielu negāciju pieskaņu, jo viņiem tā kā ir nu bail un negribās atgriezties tajā klasē, kur atkal varbūt kāds viņus apvainos, atkal kāds kausies. Ko šādā gadījumā, ja jums piezvana, jūs varat ieteikt, jo droši vien ir kaut kāds viens psihoemocionālais atbalsts, un tad ir kaut kādi soļi, varbūt ārpus jūsu pilnvarām, bet kurus jūs ļoti labi saprotat, ka patiesībā ir jāsper vai nu pašam bērnam, vai nu vecākam, vai nu tad skolas līmenī. Jūs šādā aprunāšanās jau neatrisinās to. Jā, protams, šis ir tas brīdis, kad ir jāiesaistās pieaugušajiem. Tieši tāpēc es uzsvēru par to, kad vecākam ir svarīgi sadzirdēt to bērnu, saredzēt tās viņa emocijas. Un, protams, kad tie turpmākie soļi ir gan nepieciešamības gadījumā sociālā dienesta iesaista vai bāriņa tiesas, ir gadījumi, kad arī policijas speciālisti ir jāpiesaista. Bet jebkurā gadījumā bērns nevar palikt viens ar šo grūtību, ar šo problēmu. Un ļoti svarīgi mums pieaugušajiem to pamanīt, par to runāt un arī tad tās turpmākās darbības veikt, lai, protams, šī vardarbība skolās tiktu izskausta, tiktu mazināta, jā, jo tas nav pieļaujams. Bērnam skolā ir jājūtās droši tieši tāpat, kā viņa vecākam ir jābūt drošam par to, ka šajā skolas vidē ar bērnu viss ir kārtībā. 1-1-6-1-1-1. Tieši tā. Uzticības atbalsta taurunis, kurš visu dienu uzklausa, un jo īpaši šajā nedēļā kampaņai atpakaļ uz skolu risinoties. Paldies par sarunu. Paldies jums par sarunu. Tik tālu Valsts bērntiesība aizsardzības inspekcijas ģimeņu ar bērniem atbalsta departamenta direktora vietniece Gīta Kalniņa. Tātad par šo kampaņu, kas ar šodien sākusies, un šajā nedēļā kalendārijā arī līdz pat 4. septembrim plānota 116111.